Re! Viss ēters ir te! Latvijā pakāpeniski turpinās COVID-19 izplatības mazināšanās. Nedēļas nogalē kopumā reģistrēti 1072 jauni inficēšanās gadījumi un saņemti informāciju par divu inficētu cilvēku nāvi, bet divu nedēļu saslimstības kumulatīvais rādītājs ir 505 uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Tomēr veselības aprūpes sistēmā ar risināmo jautājumu pietiek. Pašlaik arī slimnīcām, kā visiem uzņēmumiem un iedzīvotājiem, kā jau minējām, sarežģītu darbu un finanšu plānošanu sola ziemas sezonu. Jo daudzkārt aug izmaksas par enerģiju. Studijā pie mums ir Latvijas slimnīcas biedrības valdes priekšsēdētājs Jevgeņijs Kalējs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, kā izskatās pašlaik, cik liela rēķina jau slimnīcām pienāk par energoresursiem tas sadārdzinājums, kā tas ir jūtams, varbūt arī par izkliedi Latvijas teritorijā. Jūs varat iezīmēt, vai tas ir vienlīdz kritiski visā valstī? Samērā zinām informācija ir tā, ka energoresursu cenas ir būtiski palielinājušās. Vairākas slimnīcas ir darījušas visu, lai šos te rēķinus samazinātu, uzstādījušas saules paneļus, siltinājušas un tā tālāk. Ja, līdz ar to tām slimnīcām šie te rēķini tik stipri neaug. Tas ir, teiksim, Cēsu, Ogres slimnīcās divās. Visām pārējām tie rēķini diezgan būtiski. Tā kā jūs jau minējāt, 3 un 4 reizes lielāk nekā iepriekš. Veselības ministrija apropriācijas kārtībā padalīs 6,8 miljonus eiro, tieši lai arī novirzītu stacionāriem vismaz daļējieši energoresursu sadārdzinājumu sekšanai. Vai ir šobrīd zināms, kam un kā šie līdzekļi tiks novirzīti? Nu, patreizējā brīdī mūsu informācija ir mazliet savādāka, jo apmēram nedēļa iepriekš mēs tikāmies ar veselības ministrijas pārstāvjiem un bija runa par 7,1 miljonu. To vismaz teica iepriekšējais aizējošais veselības ministrs. Tā kā, tas ir salīdzinoši labāks jaunums. Tas ir labāks. Tas ir viens no pozitīvajiem lēmumiem, ko mūsu veselības ministrija ir pieņēmusi savā darbības laikā. Jo par energoresursu sadārdzinājumu mēs jau sākām runāt jau no februāra mēneša, tad, kad sākās karš un cenas gāja augšā. Labi, bet šis 7,1 miljonus eiro vai ir zināms, kā tiks sadalīšana veikta? Nē, patreizējā brīdī mums nav zinām pa vārdiem, kurai slimnīcai cik tiek šīs sarunas notiek, bet principā tas ir tagad jāapstiprina valdībai, ko valdība ir arī laikam izdarījusi, un tālāk būs šī naudas sadala pa slimnīcām. Diemžēl tas neskar tās slimnīcas, kuras jau ir samazinājušas savus energoresursus, un varbūt tas ir tas negodīgais punkts šī sadaļā. Tie, kas ir paši, iespējams, kaut ko ieguldījuši, uzstādījuši saules paneļus par savu naudu, līdz ar to viņiem šie energoresursi vai elektrības resursu rēķini ir zemāki, viņiem šī kompensācija vai nepienāksies, vai būs ļoti niecīga. Bet par šiem ieguldījumiem, kā jūs sakāt, tas taču tomēr arī ir darīts ar konkrētu mērķi. Tur tās pārunas ar veselības ministriju par šo ieguldījumu kompensāciju nenotiek? Vai? Patreizējā brīdī nē, jo ministrija jau kādu laiku atpakaļ un valdība aicināja darīt visu, lai samazinātu energoresursu izmaksas. Un līdz ar to daudzas slimnīcas jau to sāka darīt, uzstādīja šos saules paneļus, nomainīja visu apgaismojumu, lai samazinātu rēķinus, un viņiem šie rēķini tagad ir būtiski mazāk, jo viņi paši jau ražo enerģiju. Un līdz ar to šī kompensācija uz šīm slimnīcām būs noteikti mazāk vai vispār nebūs nemaz. Un šī ir kompensācija par energoresursiem, bet ja mēs runājam par slimnīcām, piešķirto finansējumu otrajam pusgadām, šis samazinājums, kas ir norādīts arī izskanējis publiski 20 miljonu eiro apmērā, jūs varat īsti paskaidrot, kas tas ir par samazinājumu? Tas bija plānoti, neplānoti, negaidīti un kā tad tā? Tas bija slimnīcām, tas bija sitiens zem jostas vietas, protams, tāpēc ka iepriekšējā periodā, kad bija daudz Covid slimnieku, mēs atteicāmies, vai veselības ministrija mums lika atteikties no plānveida slimnieku ārstēšanas, līdz ar to kopējs slimnieku aprēķins, kas tika ārstēts slimnīcās, samazinājās, jo Covid slimnieki negāja šī skaitā, ārstēto slimnieku skaitā. Un tā kā kopējais slimnieku apjoms slimnīcās ir samazinājies, līdz ar to otram pusgadam pārēķinot, balstoties uz ministra kabineta noteikumiem, šo te finansējumu samazina attiecīgajā pusgadā. Šis jautājums vēl joprojām nav atrisināts. Lai gan mēs esam vairākas reizes vaicājuši veselības ministrijai, ka tas tiks darīts, visticamāk, ka tā būs jaunā valdība. Vai tas nedraud ar vēl lielāku jau šobrīd Covid laikā iekrāto plānveida pakalpojumu rindu sagarinājumu? Jā, tas noteikti viennozīmīgi draud ar rindu pagarinājumu, bet mēs zinām to, ka šādu te nepārdomātu lēmumu rezultātā mūsu mirstība Latvijas iedzīvotājiem ir palielinājusies ļoti būtiski, apmēram pa 20%.
ieskaitot tai skaitā gan Covidu, bet Covidā nu, mēs esam zaudējuši apmēram 6000 pacientus, ja, kas ir miruši, bet kopējais hronisko un plānoto slimnieku neārstēšana mums tagad rada diezgan lielas grūtības, līdz ar to rindas uz pakalpojumiem var palielināties, viņas jau noteikti tagad palielinās. Ja. Un arī kopējais apjoms, ko mēs varam ārstēt par valsts piešķirto summu, ir samazināts. Bet jums ir sanācis ar ministrijas no augstākā līmeņa vadību runāt par šo jautājumu? Nu, teiksim tā, nu, mēs to vien darām slimnīcas pārstāvjiem, slimnīcas biedriem. Kāda ir viņa atbildes? Atbilde ir tāda, ka šo te jautājumu mēs risināsim. Mēs pat uzrakstījām vēstuli valdības vadītājam Kariņkungam, kurš to tālāk to aizsūtīja uz ministriju, kad šis jautājums attiecās uz nozares ministrijas pārstāvjiem un kompetenci. Jums ir par to teikt, ka tas iespējams jau tad būs konceptuāls jautājums, ko jau tikai nākamā valdība būs pilnvarot lemt un risināt, vai jūs vēl sagaidat no esošā? Nu, tiesa gan tas termiņš. Es domāju, no esošās valdības mēs nesagaidām neko, mēs sagaidām to, ka varbūt nebūs nekāds ļoti radikāls un muļķīgs lēmums no veselības ministrijas puses, ar ko viņi ir izcēlusies visu šo laiku, bet mēs tomēr gaidām, ka tas jautājums tiks ir atrisināts. Ja starp citu domājot jau par nākamo valdību, kas ir tas būtiskākais, ko sagaidat no nākamā veselības ministra? Kad viņam būtu jābūt vai viņai? Nu, vispirms ir jābūt tādam cilvēkam, kas orientējās veselības aprūpes jautājumos. Nu, ar to, piemēram, nu, patreizējā veselības ministrija atšķīrās no iepriekšējiem veselības ministriem. Ir jābūt kompetentam, lai nav šis te iesildīšanās laiks, kad iepazīstās ar nozari kā tādu, un tad sāk risināt jautājumus varbūt ne tajā labākajā virzienā. Bet tā pati pieeja, ko mēs esam daudz kā dzirdējuši, tas ir attiecināts savulaik bijis gan uz sabiedriskajiem medijiem, gan es pieļauju uz veselības aprūpi, ka ļoti svarīgi ir labs menedžeris priekšplānā, ka viņam nav jānāk no vides, varbūt tieši ar vēsu skatu, viņš labāk var labāk šo laukumu redzēt un veikt, nu tā teikt, bez emocionālus piegriezumus vietās, kur tas ir nepieciešams. Ko jūs par šādu pieeju sakāt? Nu, tas, ko jūs domājat, tas, man liekas, ir komandas darbs, ja, bet nu, tomēr tam virsvadītājam ir jābūt, kas orientējās nozarē. Ja viņš neorientējās nozarē tad, un tikai menedžmentā, tad mēs redzam to, ka balstoties uz menedžmentu, kas ir ministru kabineta rīkojumi, valdības lēmumi, ja, kuri neatbilst uz doto brīdi pacienti interesēm. Un dažkārt pat ir ļoti kaitīgi pacientiem, un to mēs arī tagad izjūtam. Viens ir ministri, nu, ministri ar lielāku vai mazāku regularitāti mainās, bet otrs ir ierēdniecība. Un ierēdniecība jau ir tāda stabila vērtība, kur izmaiņas notiek krietni lēnāk. Kā veidojas sadarbība slimnīcām ar veselības ministrijas ierēdniecību? Kā jūs raksturot šajos četros gados? Nu, ja mēs tagad domājam par ierēdniecību, tad visi tādi ierēdņi, kas veselības ministrijā daudz maz orientējās veselības aprūpē labā nozīmē, nu, ir no viņas aizgājuši vai padzīti no ministrijas. Ja? Līdz ar to ir ļoti sarežģīti, ir palikuši tikai daži ierēdņi, kuri orientējās veselības aprūpes jautājumos un ar kuriem ir vērts runāt kā ar veselības aprūpes speciālistiem. Pārējie, kā jau jūs teicāt, varbūt, kad ir menedžeri, labi menedžeri, bet viņi nesaista savu menedžmentu ar savu Latvijas iedzīvotāju pacientu aprūpi. Diezgan drūma aina iezīmējat. Jā, bet diemžēl tā nav mana aina. Tā ir aina, ko visi slimnīcas vadītāji atzīmē, ka tik daudz nepārdomātu lēmumu, kādi nāk no veselības ministrijas ierēdniecības, nu, sen nav bijuši iepriekšējās valdībās. Ja mēs skatāmies uz to, protams, ka ir darbi, kas ir saistīti ar finansējumu, kas ir ar reformām, kur jūs esat katreiz minējis, ka katra valdība nāk ar savām jaunajām reformām, vecās bieži vien ignorējot. Tāpat ir dialogs, komunikācija, daudz dažādu aspektu. Kas būtu tas, varbūt no katras no šīm jomām vai kopumā, ko jūs tomēr izceltu, kā nu, no savas puses, ko slimnīcas visvairāk sagaida no jaunā nozares virsvadītāja veselībā? Nu, visvairāk mēs sagaidām sapratni. Tieši veselības aprūpes jomā un tieši varbūt nu, paralēli tam arī pacienta aprūpes jomā, jo šo te reformu rezultātā, kas ir notikušas, visvairāk cieši jau mūsu pacienti. Un tas, kad ir samazināts finansējums otram pusgadam, visvairāk jau cietīs pacienti. Slimnīcas jau kaut kādā veidā mēģinās to jautājumu risināt, bet tas, kad pacientiem būs jāgaida ilgāks rindas uz plānveida operāciju, uz plānveida izmeklējumiem, nu, tas ir viennozīmīgi. Starp citu, vēl viens arī būtisks jautājums nozarē mediķu atalgojums, atalgojuma jaunais modelis. Kā šobrīd slimnīcas vērtē šos jauninājumus? Nu, slimnīcas to vērtē diezgan piesardzīgi, jo šis jaunais modelis faktiski nedod slimnīcām pieaugumu, jo
Models, auga aprēķina modelis ir bāzēts uz citiem kritērijiem nekā slimnīca saņem finansējumu. Slimnīca saņem finansējumu par padarīto darbu. Cik slimnieki ir izārstēti, tik mēs arī saņemam. Atalgojuma modelis nebāzējās uz šādiem te kritērijiem. Viņš balstās uz kritērijiem, kas ir saistīti ar pieredzi, ar izglītību, ar apjomu. Cik Tas ir... nozīmē, ka ja ārsts strādā vairāk, viņš nesaņem vairāk. Viņš saņem tāpat kā arī tad, ja strādāt mazāk. Vai tu iesakat? Nē. Patreizējā brīdī, ja ārsts strādā vairāk, viņš var saņemt Jā. Vairāk, jo viņam klāt vēl tiek maksāts arī par padarīto darbu, jo viņš ir nopelnījis naudu iestādēji. Izārstējis slimniekus, izmeklējis slimniekus, viņš par to var saņemt. Patreizējais modelis, tas jaunais modelis, nebāzējās uz šādiem principiem, un tas ir tā lielākā dilēma, ka algu samaksas princips ir viens, bet naudas saņemšanas princips, lai samaksātu šādu algu, ir pavisam cits. Un bez papildus finansējuma tas nav realizējams. Pats algu modelis kā tāds nepalielina darbiniekiem algu, jo slimnīca jau nesaņem naudu, par ko varētu samaksāt šos te algu pieaugumus. Arī ļoti būtisks aspekts. Sarunas noslēgumā vēl cilvēku resursu mūžīgais jautājums, kas ir nu, daudzās jomās veselības aprūpē, jo īpaši. Vai jūs saredzat kaut kādu risinājumu par jauno... Mediķu veselības aprūpes speciālistu gatavošanu. Mēs šorīt ar Kristapu Eklonu runājam tieši par iekšējo drošību, par iekšlietu sistēmu, kur tad jaunā šī akadēmija tiks veidota. Vai no rezidentu sagatavošanas skatpunkta vai kā citādi mēs varam būt droši, ka nu, ja pašlaik ir tā bedra, ka ar skatu rītdienā, parītdienā tā aizpildīsies. Kā jums izskatās? Nu, ziniet, tā bedre jau ir vismaz 10 gadus, kad mēs regulāri slimnīcas sniedz informāciju ministrijai, kādi speciālisti ir nepieciešami, kas būtu vajadzīgs, lai mēs atgūtu. Tā kā nu, nelielais pieaugums, kas ir rezidenta apmācībā, faktiski nekādu lielu pienesumu nedos, jo šie rezidenti varētu nonākt Latvijas slimnīcas darba tirgu tikai pēc gadiem 5-6. Ja, līdz ar to tas... Pieprasījums pēc cilvēku resursiem ir jau vakardien. Viņš jau vairs nav plānojams uz 5 un 6 gadu periodu.